Labdien, tautā! Nu, atkal es tā kā tāds rītārs uzvedos. Bet, nu, tas viss kārtībā, tāpēc, kad es tagad teju uz tēva darbu, un uzminēt, kas notiks tēva darbā. Jūs uzminējāt pareizi. Es šodien pabeigšu savu drift trīs riteni. Tas ir tik episki stilīgi. Vienkārši tas ir forši. Man patīk. Man tagad kaut kāds... 2 minūtes atlikuši, ko iet līdz tēvu darbu, un es izdomāju, ka es varētu parunāt. Kā jūs redzat, iekšā tur stāv mans ritenis. Jā. Sagriezts, gatavs metināšanai. Un kas man vienīgais atliek ir, iet pie tēva. Kā pa skaņu neveic! Divas stundas un esam galā. Tieši tā tauta. Tagad es jums piedāvāju apstīties unikālāko versiju. Pirmizrādi. Visvaranākajam darbam, ko es ar tēvas taisīs. Un jā, pastaries man seju. Tas nozīmē to, ka es esmu kārtīgi strādājis. Tieši tā. Labi. Tas laiks ir pienācis, lai jūs redzētu to, kas jums bija jāredz. Nākiet šur. Nākiet šur. Es domāju, ka jums patiks. Nākiet. Tāks. Variens jums ir tāds. Šitien, tur, kur es stāvu drifta trīsritenis. Tieši tā, drifta trīsritenis. Un tagad pirmizrāde vislabākajam darbam, ko es un tēvs esam paveikuši. Un pašiem mums ir tas prieks. Un es esmu no Rīgas ūdens. Tieši tā, es strādāju Rīgas ūdenī. Tā kā aiziet. Tieši tā tautu, es jums tagad rādu to vareno mantu, ar kuru es slidināšos lejā pa kalniem. Tieši tā, tas ir mans drifta trīsritenis. Darbs labi ieguldīts, pasies cik stilīgs beņķis. Nu labi, šitajā daļā vēl būs kaut kas virsū, bet nu tas tā ritentīgi, ekstra slidīgi, nopietnis jums saka. Šito pats taisīju, nu labi, tēti piemetināja, bet nu es slīpēju tur tā un tā. Es tur daudz ko slīpēju, es tur rekšā, te dāk redzēt. Gan arī kā jām, tie krāsu vajadzīgi viršam, tas ir arī viss. Un tā, nu, bija arī jums jauki parunāties. Bija jums jauki parādīt. Sveiki, sēdi! Un tā, jā, labi.